Mēs tiekamies saldu mūziķenē. Tā ir šo piekdienu. Tā ir šo piekdienu. Šo piekdienu, 12. maijā, mēs tiekamies saldu mūziķenē. Būs divas balles veselas. Viena būs priekšu. Būs veselas divas ballītes, viena priekšu bērniem. Būs veselas divas ballītes, viena priekšu bērniem. No 7. pulkstens ieja. Būs veseli divi tusiņas, viens priekš bērniem, viens priekš priekšniekiem. Būs veseli divi koncerti, viens priekš bērniem, 7. Un viens nakts tusiņš kārtīgs tādu, ko salds nekad nav redzējis. Ko? Būs veseli divi koncerti, viens koncerts 7. Kurš tiks, jebkurš, kurš grib tikt, jebkurā vecumā, kurš grib tikt. Un naktī būs nakts balva. Kārtīgi balva, ko salds nekad nav dzīvē redzējusi. Starts 11. vakarā saldus muziķene uztaisīsim priekšniekiem tādu balīti, ka viņi nespratīs, kurš te īsti priekšnieks, kurš īpašnieks. Saldus tiekamies šo piekdienu. Uztaisīsim kārtīgi tūsu saldu. Pēm, pēm, pēm. Vai tu esi gatavs? Vols ir klāt. Saldus. Sapnis.